Gandrīz 40 tūkstoši dalībnieku un vairāk 100 tūkstoši skatītāju, desmitiem koncertu, izstāžu un citu sarīkojumu. Tik plaši šogad izskanēs 25. Vispārējie latviešu dziesmu un 15. Deju svētki. Simtiem un simtiem cilvēku garas rindas visā Latvijā. Pavasari neesam sagaidījuši, toties vasaras dziesmu svētku trakums jau ir klāt. No cikiem tad cilvēku šeit stāv jau rindā? No vakardien. Paldies! Tā, uz ceturto datumu. Cik maz laimē vajag, ne? 300 vien. Cilvēkiem ļoti gribas nopirkt to kopā būšanas sajūtu. Vīrs kontrolē situāciju. Mēs visi pāri esam dziesmu svētkos. 5 gabali. Šodien Meža parka lielajai aizstrādēji vara ne tikai dziesmai, bet arī karstumam. Tā, šeit. Dara daudzi. Mēs esam no Nīderlandes. Oho! Jauktais latviešu kurs no Nīderlandes, un mums tas ir tiešām mums tā vienreizē iespēja visiem kopā atbraukt kaut ko uz mājām. Cik garš bija šis gājiens, vai precīzāk, cik ilgs bija šis gājiens? 5 gadus no iepriekšējiem dziesmu svēkiem līdz šiem. Nekā 6 stundas garš noslēguma koncerts, taču latvietim dziesmas nav un nav gana. Vai tu vēlies kļūt mana sieva? Tās bija tās rindas. Dievs man atvēslē dzied, kas zvaigznēm piebirus. Šīs rindas es uzrakstīju Hermaņa parkā. Un es pierakstīju kaut kādas apgraustas papīra strēvalītes. Jo kā saka, man nekā papīra, nekāda papīra filmā nebija. Ja man kāds būtu teicis, ka 7. Jūlijā pēc 3 gadiem tā dziesma skanēs noslēguma koncertā, Nu, nē. Es nekad nemūžam neticētu. Gan tajā korī, gan visā tajā lielajā atmosfērā, gan, es teikšu, debesīs un kosmosā un visur. Tur bija tiešām kaut kāda fantastiska sajūta. Tā, kā es to saprotu, tā bija Dieva klātbūtne. Nu, es raudāju. Tas bija pilnīgi neaptverami. Es jau tajā brīdī nezināju, cik tie dziedātāji tur ir. Bet tad, kad es pēc tam izlasīju, es domāju, 15 700. Mīļie, es nevaru jums tajā brīdī nevarēju pateikt paldies, bet es šodien jums saku ļoti lielu paldies katram no jums un, protams, visiem kopā. Jūs bijāt brīnišķīgi visi. Paldies jums. Nu, vislielākais paldies no manas sirds. Ir sācies jauns ceļš turpmāko 4,5 gadu garumā un gandrīz 400 koru un 600 deju kolektīvi jau gatavojas nākamajiem 26. Vispārējiem latviešu dziesmu un deju svētkiem.